Mūsu pamatbizness nav kafejnīcas bizness. Ja? Mūsu misija ir tirgot kafiju restorāniem un mājām. Tas kafejnīcas veiksmes tās lielā mērā ir saistīts ar to, ka mēs vienmēr esam bijusi uz misiju vērsta iestādi. Proti, mēs esam nevis veidojuši kafejnīcas, lai nopelnītu to naudu, bet lai parādītu caur viņu savas idejas tas, kam mēs ticam. Tas, kam mēs ticam, ka kafiju pagatavo cilvēks, tāpēc Tādēļ cilvēks ir tas, kurš kafiju, kuram jāpagatavo šo kafiju lampu. Un tad, kad pie tevis atbrauc kāds cilvēks no... Viņš saka, Mārtiņ, es vairs nevaru iedzert nevienu citu kafiju, kā tikai jūsē, jo vai arī tagad esmu garā ceļojumā, es ilgojos pēc tā brīža, kad es atgriezīšos mājās, un tā man mazāk illija aparāta jūsēcīšu sev beidzot labu kafiju. Man liekas, tas ir tāds augstākais kompliments, ko tu var dabūt. Daudz runā par tiem veiksmes stāstiem, ka kāds ir uztaisījis firmu un cik viņš ir slavens kļūst. Bet jāsaprot to, ka šim stāstam blakus ir tūkstošiem dēdīgu stāstu, par kuriem neviens nerunā. Nu, man pašam vajadzēja 12 gadu praksi, lai es sadūšotos taisīt savu biznesu. Un man šķiet, ka nevajag steigties. Nav daudz šo te gadījumu, ka tu esi bijis 18 gadījis milionārs. Pacieties līdz 30 gadiem. Līdz 30 gadiem tur izveidot savu žilbinošu lielisku karjeru. Un tad vienā bija pateikt, un tagad es darīšu to pats. Es tā darīju, es protams, varu savu patīt par savu stāstu, un tas nostrādāja. Es teiktu, ka mans moto varētu būt drosme kā augstākais tikums. Man šķiet, ka tas tomēr ir tiešām tas, kas ir jauniešiem jāmēģina trenēt sevi. Drosmi sev kaut ko aizliegt, drosmi īstenot kaut kādus savus sapņus un tīri praktizēt drosmi. Nevajag aizvilties arī ar ārkārtīgu plānošanu savas dzīves. Es esmu bieži novērojis, kā tas cilvēks noved līdz pilnībējai šizofrēnijai. Mēs vienīgā tomēr formula, veiksmes formula vienkārši būtu nemiktīgi aktīvam, atvērtam, nezinu, dziedāt korī, dejošanā, piedalīties projektos tādos, kā jūs rīkojat, jo ja tavs darba devējs būs tik dumšs, lai nepamanītu tevī talantu, tad savu savu aktivitāti kāds cits to talantu pamanīs, un agrāk vai vēlāk būs tā likmīgā diena, ka tev kāds kaut ko izšķiroši piedāvās.